Māris Linda pirmo stāstu uzrakstījis jau 1962. Gadā. Tapuši arī vairāki romāni, kas gan netika izdoti, jo tolaik neatbilda padomju dzīves īstenībai. Atklātībā autora publikācijas parādījušās tikai 90. Gados. Daļa grāmatu apkopot zem virsraksta citāda vēsture. Viņa ir tiešām citāda nekā tā, kas līdz šim ir mācīt mums. Tur ir tie paši fakti, bet principā viņi ir tulkoti tā, kā ir tulkoti citaut fakti. Liela varas, ja, kurš nāk pie varas, katru reizi to vēsturi iztulko un to, kas viņiem liekas nepatīkams, to noslēp. Kad nav tik bīstam, ka lasa to, kas ir aplam uzrakstīts, bīstam ir tas, ka mēs nedomājam uz savu galvu. Vēsture nav precīza zinātne, katrā valstī tā tiek rakstīta, pielāgojot faktu interpretāciju. Piemēram, Vācijā nesaka indoeiropieši, bet gan indoģermāņi. Pēc Māra Lindas domām apziņa, ka latvieši ir pelēkās drānās tērpti vergi, ir mākslīgi radīta. To mēģināja mums iedzīt jau pirms tam vācieši, ka mēs esam tikai zemnieku tauta un vairāk nekas. Un cariskās Krievijas laikā, piemēram, latviešiem bija ļoti liela teikšana. Viņi bija slaveni virsnieki un arī kā mantojumā mēs saņēmām ar viņu palīdzību neatkarīgu un brīvu Latviju. Un arī padomju savienības celšanā šie karavīri bija vieno no pirmajiem. Bet pēc tam, kad sākās Lielkrievu šovinīsums zied laika 37. Gadā, viņus visus likvidēja. Daudz uzskata, ka teiksim, vai kas jums latviešiem valsts nav bijusi, bet mums bija. Mēs domājam, ka mums nav bijuši senatnē lieli valdnieki, bet mēs zinām, ka hronikās Lamēkins ir nosaukts par karali. Un to ir nosaucis pāvests legāts, kurš to varēja tā nosaukt tikai tad, ja tiešām pāvests uzskatīja viņu par karali. Pasākumu Ventspils galvenajā bibliotēkā kuplināja folkloras kopa Laipa, un lai gan apmeklētāji bija ļoti maz, tas tomēr tika aizvadīts jaukā un patriotiskā gaisotnē. Tuvojās tagad kāru noslēgums dienas un arī mūsu Latvijas Republikas atjaunošanas dienas 4. Maijas. Un tad gribas arī pieminēt tos, kas mūs aizved līdz tam 4. Maijam, sākot ar tiem pašiem strēlniekiem, izsarkanajiem, teiksim, kā no Krievu vēsturi sauc baltajiem, ja? Bet tie ir mūsu latviešu strēlnieki. Māra Lindas jaunākais veikums Ordas nu nodots lasītāju vērtējumam. Kāds sakars latviešu tautas vēsturē ar ordām? Lasiet, tad uzzināsiet. Solvita Demante, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija.